Labvakar visiem NBA cienītājiem, jo NBA šobrīd ir uzņēmis diezgan liels apgrieziens un diezgan negaidīts priekš mums. Un tāpēc NBA forums numur 5 ir jūsu rīcībā. Vispirms, ko es gribētu pateikt, to, kad mums bija divas pēc kārtas tā saucamās watching parties, bet tad, kad nav watching parties, tad mums būs NBA forums. Tā kā nelaidīsim, kā var pateikt, jūs prom tālu, esat gatavi un katru nedēļu izrunāt šīs tēmas. Nu ko, šodien sākšu es ar Dallas Mavericks. Mēs redzam, ka komanda ir sasniegusi ļoti negaidītas virsotnes. Šobrīd 4. Vieta rietumos, un es pat teiktu tā spēle varbūt, ja pret Houston likās pārsteigums, bet apspēlējot Lakers mājās, jā, izbraukumā, tas bija pārsteigums. Un tagad mēs redzam, cik viegli viņi tik galā arī ar pāriem pretiniekiem, Minnesota, Pelikāniem, jā. Godīgi sākot, man sāk biedēt tas, ka komanda var arī regulārā čempionātā iešaut pirmā četriniekā. Nu ko, cik ļoti interesanti, Marks Kubens izteica tādu, viņam bija liela intervija, kurā viņš teica, ka viņam ir vesela analītiskā biometrijas izmeklējuma, kurā viņš var noteikt katru spēlētāju slodzi, kā viņam strādā viss, teiksim, organisms un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka Kristaps ir drošās rokās un gan jau viņu nelaidīs arī laukumā, tad, ja kaut kas būs. Bija te bišķi satriecošas ziņas par to, ka viņam cels sāp, visi jau bija domājuši, bet nekā. Čels nospēlē divas, tas saucamās back-to-back spēles, un tas jau ir kaut kas vairāk nekā vajag. Tā kā mēs priecājamies par to, ka Kristaps ir vesels, bet man arī nepatīk cilvēku tāda bišķiņa pesimisms par to, ka tagad sāk analizēt nevis viņu Dallas labo spēli, bet sāk analizēt, ka, teiksim, kāpēc varbūt viņš varēja labāk un ko tas Dončičs tik daudz metā. Bet, principā, nekas jau daudz nav mainījies. Dončičs sācis spēlēt komandas spēli brīžiem, jā. Es domāju, viņš arī jauns spēlētājs grib pierādīt, visi tie statistikas rādītāji viņiem ir šausmīgi, vienkārši negribas pat pieminēt. Tas pat nebūtu pat, kā varētu pateikt, pieklājīgi, jo neviens pat nebija gaidījis, ka viņš tik spēcīgi iesāks. Nu un komanda, es domāju, lielākais pārsteigums ir otrais sastāvs, jā, bench tas saucamais. Tie gūtie punkti, pārliecība, un mēs redzam, pat ja nav Kristaps laukumā vai Dončičs, tāpat komanda spēlē, un tas ir ļoti labs rādītājs, un mēs ceram, un arī rīt. Man liekas, 9:00 vakarā ir ar New Orleans spēle, mēs redzēsim, visu varēsim apskatīties. Tā tad komandai ir žēl, ka Zions nav, bet, ja kaut kādi būs jautājumi pa Dallas, rakstet. Principā daudz ko nav ko piebilst. Nu, es domāju, lielāko pārsteigumu ir lielākais pārsteigums, kas vien varētu būt, ir Bertāns spēle, jā, Dāva Bertāns spēle. Vienu dienu, man liekas, kad nebija Brainsa Wagner, tad Bertāns gāja pamatsastāvā. Nu, visi jau domāja, ka tūliņ. Čels spēlēs, bet viņš kā maiņas spēlētājs šobrīd ir izcils. Nu, viņa metiena precizitāte, es domāju, nevienu nevar pārsteigt. To viņš māk ļoti labi, bet es domāju, ka viņš ir daudz lietas citas māk. Viņš ir dabūjis pārliecību un tā komanda uzvar. Mēs kaut kad pirms sezonas rakstījām un runājām par to, ka šī komanda varētu ieņemt pēdējo vietu New York, bet par New York es vēl parunāšos, bet viņa vinnēja Filadelfiju vakar naktī un diezgan pārliecinoši. Tā kā viena no galvenām komandām, ja, austrumos. Tā kā komanda ir potenciāls un skatīsimies, cik tālu viņa aizspēlēsies. Skaidrs, ka līdz playoffiem nav ir tālu, bet komanda spēlē smuk. Un ja nemaldos arī watching game, 12. Janvārī mēs šos komandu redzēsim, un tad es domāju, daudz vairāk varēsim par viņiem parunāt, jo zināmā mērogā šī komanda praktiski nevienreiz nav, kā var pateikt, daudz zaudējis. Viņiem nav 20, 30, 40 mīnus punkti. Viņi visās spēlēs cīnās, viņiem ir ļoti labi uzbrukums, labi aizsardzība. Tas ir cits stāsts, bet katrā gadījumā
komandi pārsteigums. Tā kā es novēlu arī Dairim turpmāk tā šaut un vismaz jāgaida nākošā spēle Vašingtonā Dallas, bet jau nu nevaldos Dallasā būs. Tā, nu ko, iesim tālāk ir austrumu un rietumu līderi. Līderi. Tātad ļoti interesanti. Es, ir trešdā čempionāts nospēlēts un es iedošu savu redzējumu, kad principā uz čempionu principā pretendē četras komandas. Tātad Lakers, Clippers no rietumiem un Philadelphia un Milwaukee Bucks no austrumiem. Nu, kāpēc? Nu, es varētu teikt, ka otrā ešelonā ir Houston, Dallas, Denver, bet neviens no šiem tomēr nav reāls kandidāts, kas varētu vinnēt. Un play-offs tas ir cits stāsts. Varbūt viņi ieņems augsts vietas, tāpat kā Denver, kur spēlē labi čempionātā, bet viņiem nav nekādas izredzes play-offos. Tāpat ļoti pārsteidz Boston un Miami, ja, teiksim, šīs komandas, bet arī Bostonai ir stingri jāmeklē centra spēlētājs, nu, ne, ar to es vāciet, nu, viņi, nu, nevar viņi nekādas lielas vietas izstīt, un Kanters vairāk nodarbojās ar visādām citām lietām, nevis, teiksim, tur ar spēlēšanu, viņš tur tagad vairāk cīnās ar Erdoganu nekā uz laukumu, tā kā viņam ir tur citas lietas, viņš vairāk tā publiska persona. Bet par kandidātiem, nu, ko, Lakers dabūja pa pienu no Dallas, mēs visi kopā redzējām, bet pēc tam saņēmās un, godīgi sakot, komandē mēs redzam, kā viņi izrīkojas ar Juta, Denver, ja, nu, diezgan pasmāk bija pastīties. Bet atslēgas spēlētājs, kā es gribētu, ir LeBrons. Un no viņa viss ir atkarīgs tā spēle, un viņa tā saspēla Davisi. Tā kā būs ļoti interesanti uz Ziemassvētkiem apstīties ab Los Angeles spēles. Nu, es domāju, tas būs kārtīgs saldais ēdiens visiem. Un apstīties kurš un kā. Kā tad ies Lakeriem pret Clipperiem? Savukārt, nu labi, pa Clipperiem ir ļoti interesants fakts tas, ka Lenards un George vēl nav neviena treniņa trenējušies kopā, jā, tas arī unikāli, jā, viens slims, otrs, un spēles no spēles, tad viens, tad otrs, bet tā kā interesanti tāds fakts, bet, nu, komanda arī baigi spēcīgi ir bench, un es domāju, ka tuvākā laikā viņi, kā teikt, nu, viņi varētu zaudēt, bet, nu, favorīti viņi nekad nebūs. Viņi, godīgi sakot, regulārais čempions par neuztrauc, kā, cik daudz uzvars un kā. Jo praktiski šo komandu apspēlēt vispār nevar neviens. Tā, nu, austrumos ir ļoti interesanti, un es arī pacēlu jautājumu, ka galvenais šobrīd ir Milwaukee Bucks. Un tāds jautājums arī Twitterī bija, es nevaldos, un ieiešu apskatīšos arī ieiešu apstīšos, kā beidzās balsošana, vai Milwaukee Bucks var izcīnīt 70 uzvaras un vairāk. Atcerēsimies, kad to izdarīja 73-9, izdarīja Golden State Warriors un nedabūja titulu un 72-10 uzstādīja Čikāgu, man nevaldos, 96. gadā. Tā kā ļoti interesanti ir apskatīties šo kā mūsu Twitter sekotāji, balso ļoti interesanti. 10% tic tomēr. Tas ir tā. Lielākais ir 60-65. Tā kā komanda vispār godīgi sakot, es paplētīju viņu statis un viņu partneri, piemēram, Middletons ir ārā. Visi tie pamatsastāv spēlētāji slikti spēlē. Brogdons ir prom. Aizgais uz Indiānu, bet komanda spēlē labāk. Un kāpēc viņi spēlē labāk? Pirmkārt Soliņš, otrkārt pats atveku kumbo, Jānis, nu, vienkārši spēlē fantastiski. Un viena interesants fakts, ka viņš šobrīd uzbrūk, kā varētu pateikt, viņš uzbrūk, viņš kādreiz meta varbūt, kur man tie dati ir, viņš meta kādreiz, teiksim, 3 punktu metiens, tātad viņš ir apmēram katrā spēlē jau metā 30%, vismaz 3 metiens iemet, tā kā no 5-3, ja, tā kā šeit ir ļoti interesants fakts tas, ka vairāk viņi nevar sekt pa distanci met, un tad tie punkti krājās, bet, nu, komandai visaugstākais temps līgā, otrais temps līgā, bet no favorītiem viņi absolūti favorīti ir visādā ziņā, tā kā šī komanda pagājušā ap šo laiku bija uz jauno gadu bija 25-10,
no 35 spēlēm, tagad jūs redzat, 3 zaudējumi tikai, un es domāju, nu labi, viņiem vēl jāpabraukā, ir pa, kārtīgi pa favorītiem jāspēlē, bet kādā gadījumā grafiks ir vienkārši fantastisks. Nu, viss balstās uz Jānu, un Jānis spēlē vien labāk un labāk. Tā kā es domāju, ka pa Filadelfiju runājot, viņi, ka Lake, nu, tas Clippers, kur regulārā čempionātā varbūt daudz ko zaudēs, bet play-offā viņi ir, redz, pagājuši gadu jau Toronto, viens tas metiens visi izšķīra spēle, tā kā mēs redzējām, Filadelfija iespējams būtu finālā arī bijusi. Bet viņi būtu čempioni, tas cits jautājums. Tā kā, principā, nu, es atliešu četrinieks. Ja jūs nepiekrītat, tad jūs esat rakstīt, un es varbūt arī tad paspēšu atbildēt. Tā, nu, ejam tālāk. New York's Knicks. Nu, New York's Knicks, tas ir kaut kas fantastisks vienkārši. Man liekas, ka sen jau viņi nav zaudējuši divas spēles pēc kārtas 30+. Treners Fizdēls pateica, dariet, ko jūs gribat, man ir viss viena alga. Tā kā mēs gaidām lielas pārmaiņas, tur būs došai atlaišanas, ko atlaidīs, kā atlaidīs, bet nu pelnījuši viņi ir. Bet es gribētu vienu tādu domu, tādu ideju iemest jums, varbūt jūs varētu viņu tā kā noķert, un viņi būtu sekojoši, ka kāpēc, nu, pavīdē domu, kad viens no NBA spēlētēm pateica, ka kāpēc Durants ar Irvingu neaizgāja uz Knicks, viss jau bija sarunāts. Nu, tā kā, nu, gada apakaļ pirms tam, nu, kaut kur bija dzirdējuši, ka viņi ies uz Knicks. Un man liekas, ka viens no faktoriem Durantam bija tas, ka ne tikai tas, ka tur tā New York slikti spēlē, bet tas, ka aizmainīja Porziņu. Un es domāju, nevēl viņš izteicās pa vienredz un tā, tā kā viņš bija cerējis ar viņu kopā paspēlēt. Bet, nu, gan jau viņš kādreiz to pateiks. Tas jau arī ir ļoti interesants, ļoti interesants fakts. Tā kā, ok, tā kā varbūt jūs arī varētu šo domu paturpināt un domāt. Bet, nu, New York, ha-ha-ha, četras uzvaras un, lai puika. Tālāk es gribētu vēl pa kādām cintām interesantām lietām pastāstīt, kas pa šonadēļ ir noticis. Piemēram, ICP ratings ir nokrities pa 20%. Un tas ir saistīts to, ka visi kabeļ televīzijā un ka nav, ka, nu, kā var pateikt, nav viņš redzams, teiksim, lielajos kanālos. Un šeit jau arī Cubans trauks un pacēl, ka jāsāk domāt savādāk, jo citādi amerikāņu futbols aizies viņiem garam. Tā kā tā ir naudiņa, es domāju, ka gan jau viņi kaut ko izdomās. Tā kā arī interesants fakts, ka NBA jau viss pāriet uz, tā kā viss, ne mājās neskatās, viss skatās tā kā uz iPadiem un tā tālāk, vai vēl kaut kad uz gadžetos un tā tālāk. Tā kā televīzija kopumā jau krīt. Nu ko, vēl viens interesants fakts, Carmelo nedēļas spēlētājs. Es domāju, tas ir ļoti liels fakts tam, ka vispār visi tie 29 menedžeri ir aptaisījušies, jo viss baidījās viņu ņemt, un šodien viņš parāda, ka viņš ir viens no labākajiem spēlētājiem. Un es domāju, ka Portland tikko paziņoja, ka viņi noslēgs līgumu līdz, tā kā garantēto līgumu līdz sezonas beigām. Un viņš spēlē ļoti labi. Es nesaprotu, ko no viņa baidījās. Un tā, Houston viņam nesanāca, tur ar tādu cirvīši salasījušies. Un es domāju, ka vienkārši viņš ir atradis komandu. Un Portlandā, es domāju, sen jau Portlandu viņa gribēja. Kāpēc viņš negāja, es nezinu. Varbūt jūs kāds zinat. Kāpēc viņš neaizgāja uz Portlandu agrāk, jo viņš aizgāja uz Houston, nu tā, labi. Vēl viens interesants fakts, par ko mēs varētu parunāties, ir Houston iesniedz protestu. Un iziet par ko? Par to, varbūt jūs visi redzējāt, ka Hardens ielika dunk pie plus 12 vai plus 13, man liekas. Un bumba tā izgāja caur grozu apakšu un izlec ārā un iegāja. Un es nesaprotu, tie trīs tiesneši vai nu vispār apdūli tā kā mušs, bet viņi neieskaitīja to punktu. Un beigās ar divu punktu vinnēja San Antonio. Nu, un tagad Houstons, tagad ir šis protests jāizskata Houstons. Un es nezināju, kā tā vadība vispār reaģies uz to. Ko viņi darīs? Viņi pārspēlēs to spēli. Nu, tas vispār, es neatceros godīgi sakot, ja jūs zināt varbūt kādu faktu, kur pārspēlēt, kaut kur ir pārspēlētas spēles, es neesmu dzirdējis. Tā kā viņi pārspēlēs, tas būs unikāls gadījums. Tā kā arī... Nu, un vēl viens interesants fakts, kas parādījās presē, bija Igors Koškovs, jūs zināt, viņš trenē Phoenix Suns, viņš bija Slovenijas izlases treners, kad izcīnīja, apspēlēja mūsu Latvijas izlases. Viņš guļ labi.
A kāpēc viņš guļ labi? Tāpēc, ka viņš nav pieņēmis lēmumu attiecībā par Dončiču. Jo toreiz viņi izvēlējās pirmo numuru Aitonu, un tagad visi viņam pārmet, ka kā tā un šitā. Šķiet, teica, es guļu labi, es neizdarīju šo izvēli. Nu, cepuru nost, gan jau tur kāds. Bet viņš teica, es neteikšu, kurš to izvēlējās. Gan jau kādreiz nāks vēl gaismā. Tā kā arī interesants fakts tomēr tas, ka tagad visi nožēlo Dončiču. Kāpēc Dončiči ir prom? Ok, nu, mans pēdējais un gardākais būs jautājums par MVP kandidātiem. To ir piecu, tie ir pieci kandidāti. Un pēc tā reitinga ir viņš, kur ved viens saits interesants, kur apreitina visu to efektivitāti. Nu, pirmais skaidrs ir Jānis Antetokounmpo, 39,2%. Nu, es domāju, viņš ir vinnējis otro gadu pēc kārtas, jo nu, tie rādītāji, ko viņš rāda, tur Hardens var 80 mest, viņš netiks līdz. Hardenam 19,7%, Dončič trešā vietā 18,3%, un Lebrons 13,8% un Antoni Davis ir 6,2%. Nu, bet ļoti interesants fakts ir pa Jānu tāds, ka viņš spēlē mazāk. Un ja viņš spēlē tik, cik Hardens, tad viņa stati būtu sekojoši. 35 punkti, 15, bumbas, 7 asists, 2 bloki, 2 asisti. Nu, tas ir vispār neaptveram statistikas dati, bet viņš spēlē mazāk, komanda vinnē vairāk, vājākā divīzijā, un viņš spēlē uz komandu. Ja? Tā kā cepur nost. Šim puikam vispār nav griezt, man liekas, ka viņš mauks un mauks. Ja? Tā kā prieks par musējiem, prieks par kū. Un tagad mēs pārim pie jūsu jautājumiem. Ļoti interesanti. Tā, nu te veseli čup. Labs vakars visiem. Vai dāvs tiks aizmainīts? Krišāns Ķibers saka, nu es nešaubos, es šaubos. Es domāju, ka varētu viņu noslēgt gan līguma viņu. Es domāju, tā būtu viena no labām opcijām Vašingtonā. Nu, te gandrīz, nu, lai tik viņš nepārsteidzās, bet, nu, tādu viņam, nu, kā viņš tur tiek izmantots. Nu, man liekas, ka citā komandā šaizies un varbūt apsēdīsies dziļi uz beņu. Tā kā tu nezini, kurā komandā kā tev aizies. Tā kā es ceru, ka viņi neaizmainīs. Un Vašingtonā rādīs labu basketbolu. Lai jau Bertāns nāk no soliņa spēlēt, varbūt iegūst sestā. Nu, es jau, Armand, jau kādreiz par to tādu ieminējos, man uzreiz mans kolēģis bukmeikers nolika man pie vietas, teica, nekādā gadījumā Bertāns nebūs sestā spēlētāja balva, jo tur ir pavisam citu kandidātu. Nu, viņš kā bukmeikers zina labāk. Es neprotestēšu. Katrā gadījumā, nu, pēc vakardienas spēles, iepriekšējās naktas spēles, es domāju, ja tā spēlēs, viņš var kandidēt. Kas notika ar Lakers nākamajā sezonā, ja viņi netiks pat rietumu finālā? O, labs jautājums. Krišāna Ķibers atkal uzdevis jautājumu. Ko viņi darīs? Jā, nu, kur viņi finālā viņi noteikti tiks. Nu, vienīgais, kas viņus var izsist, ir Clippers, ja viņi būs ceturtā komanda. Nu, tas jā, fakts tāds pastāv, un, nu, es domāju, Davis ar nekur nesteidzās parakstīt līgumu. Viņš tikpat labi var aizbraukt, bet es nezinu, uz kuriem grib, tā kā. Lebrons var pabeigt, bet neviens neko nezina, kas būs NBA, tā kā labs jautājums, Krišāna. Mēs, ja viņi netiks, tiešām problēmas būs. Rīt, Lauris Brīdiņš, šeit līdz 21.00 TV6, jā, ok, rīt skatāmies, bet ne jau tiešraidi nebūs. Kas ir notiek ar Nikola Jokiču? Nu, es neesmu nekad bijis viņa fans, bet es vispār nesapratu, kā var tā basketbolu spēlēt un ņirgāties par pārējiem, jo viņa tā meistarība ir tik augsta, un viņš to ar savu to ķermeni tā māk diriģēt un spēlēt un piespēlēt. Viņš ņirgājās pa visiem tiem, kas tur leca galvu līdz stīpām. Bet nu, Denverā nu, Jokičs nav čempions. Redzējām, ka viņš aiziet uz Serbiju, kas notika Serbijā. Viņš arī tur neko nevar izdarīt, ja? Tādā ziņā. Nu, viņš nav līderis. Viņš ir ļoti labs spēlētājs. Viņš pagājuši gadu spēlē, bet nu, tā komanda nav. Tā kā es domāju, ka kaut kāda krīze ir iestēsties. Vasara, nevajag izlasēt spēlēt. Vasara, krīze. Ģenerāli, Toms Brīzgs saka. Ko tu saka par Harden 60 punktiem un 50 spēlēm, ja kāds vēl zemo procentu?
Nu, mēs jau to sen esam pārunājuši, un šit, es vēl vakar noskatījos spēli viņiem ar Toronto. Nu, bet, ties, zin, ja tu nesties to spēli, apsties statistiku, liekas, nu, bubā. Nu, paskaties, nu, pretīgi skatīties, kā viņi aptur. Bet Westbrooks nav tik tas trakākais. Tagad tā spēle sekojoša. Hardenam bum, double teams, viņš no viņa atkritās, nu, un tad tie četri tur kaut ko kombinē. Un ja tur nav baigai metē, problēmas. Nu, tagad pret to Houston, es domāju, atraduši ir, nu, zāles spēlēs double teams pret viņu. Redzēs, kas tur sanāk. Kadrā gadījumā Houston manā skatījumā arī nav čempionu komandu. Viņi, jā, viņi var vinnēt, jebkuru var zaudēt, jebkuram. Bertans nākamgad uz Mavericks, cik reāli? O, oh, Himalayan Monk. Es piekrītu, tas būtu labs risinājums. Es domāju, ka Kuvens viņu paņemt. Šuter ir vajadzīgi. Ok. Ģenerāli, ko tu saki par Šaku un Barkli Krina? Nē, nu viņiem taisnība ir, Rozo. Viņiem taisnība ir. Vieniem es vēl pēc, pie visām maiņām viņš lec uz trīnīt un kaut kā neliem tur apakšā. Ja? Nu, viņš, viņam tā kāja darbība, nu, ir jābūt ļoti labām tādām kustībām. Kā uz vienu, uz otru, tās viņam nav. Viņam grūti gurni tā kā kustās. Jāmāk griezties uz vienu, uz otru pusu un mest tos metienus. Un postā, nu, es domāju, tas ir darbs, kas viņam vasarā būs diezgan daudz jāstrādā. Kadrā gadījumā, nu, kritika vietā, bet uz to nevajag apvainoties. Es domāju, tā ir tikai tāda. Dallas KP. Nezinu, kas ir Dallas KP, jā, tā. Es domāju, ka tālāk, es domāju, ka zvaigznes neies uz turien dēļ faniem. Tas, domāju, pa New York var būt. Viņi tak tur visus noēd, tikai līdz kaut ko nesanāk. Laids treners maina kā zeķis. Nu, tur ir vispār, es domāju, diezgan smags variants. Jo pa New York mēs vairāk neņirgāsimies. Viņi pašlaik paņirgājās pa sevi. Ir pārspēlēts pāris reizes. Nu, tā ģibērži. Ja Latvijas Lāzers šādi turpinās spēlēt, kāds varbūt viņa nākamais līgums? Nu, es domāju, viņam ir 7 miljoni, nu, dubultos, 10-15, es domāju, tas jau būs kosmos. Antons Dēvis, labi, nevis Antons Dēvis, bet ir Antoni Dēvis, labi. Vašingtonai pārmaiņas komandā šaubos, ka viņi varēs viņu noturēt, domāju, ka būs liela interese no citām komandām, pilnīgi piekrīt. Porziņas būs rezultatīvs, Dončičs nebūtu. Būtu rezultāt, ja Dončičs nebūtu. Nu, nav, nu, ir 120 punktus, kādam jāiemet, jā, nu, viens iemet 20, otrs 30 vai otrā, ne. Es domāju, šie divi spēlētāji gan jau atradīs viens otru. Dallasai beidzot speed playoffs, pareizi gint. Nu, šodien jā. Lauris Brīdiņš, Latvijas Lāzers turpina spēlēt nākamo līgumu, okei. Okay. Gaidu Timu NBA, nu, otrs skatījos, šodien ieslēdzu Himkus un neredz tur Timu, ja, nezinu, latvieši tur, es domāju, arī kur tinaitim pakaļ deg, tur jāapstās, kāds tur rezultāts tajāt ir, bet kā tur ir, tā tur ir, jā, paskatīsimies, jā, mīnus 13 pēc pirmā uzlaika un ielais 61 punkts ārprāts, nu tā ir komanda, nu, cirks vienkārši, tā kā. Tā, šeit vēl ir jautājumi, tātad es par Jazz, par Golden State varu smējos, bez Karī tā nav nekāda komanda vai zaudēja visiem, nu arī vājākā, bet nu, viņiem ir stratēģija, viņi dabūs labu spēlētāju draftā un nākošgad būs atkal līderi, tā kā nevajag tur smieties, un arī puikas atpūtīsies, gan tur 5 sezonas spēlēt finālā, piedodiet man, tas nav tik vienkārši. Ko domā par Carmelo atgriešanos? Vai Carmelo šī vieta būtu pēdējā sezonas karjerā? Es domāju, ka ja viņš tā labi spēlēs, viņš vēl vienu sezonu, viņš jau saka, ka viņš ir gatavs vēl spēlēt. Tā kā ja viņam piedāvās spēlēt. Viņš ir gatavs. Uzbrukumā tāda mūs kā viņam un tehnika. Nu, aizsardzībā tur vēl par Carmelo ir vājāk visā tajā līgā. Tā kā par to nevajadzētu satraukties ļoti. Ja? Tā kā tāda ir situācija. Labi. Kādi vēl ir jautājumi? Neredzu vairāk jautājumus. Gins, viņiem tur neviens vairs nav. Arī fakts, jā. Tā, nu ko, varam varbūt jau jautājumi nav vairāk jau. Arī, ko, kāds varētu būt New York rezultāti Eirolīgā? Ha, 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 labs jautājums, tad cik. Domāju, kad viņi tur taču pirmo vietu nedabūtu.
Lakar, skatījos jums pirms sezonas sākuma, teicāt, ka Dallasai jācīnās par 8. vietu. Vai kas ir mainījies? Nu, principā arī bukmēkers teica, nu, viņu vieta ir 6. 7. Nu, galvenais nedabūt 7. 8. Nu, varbūt 6. vieta. Nu, skatoties, kas nāks pretī. 5. 6. es domāju. Nu, vēl jau nezinu, kā Kristapam veselība, kā Dončičs būs, jā, tā kā, nu, viņi, ja viņi tiks plēfos, tas būs, jā. Kādas izredzes plēfos Dallasai? Es domāju, ka, ja viņi tiks otrā kārtā, tad tas būs the best of the best. Domāju, tas ir viennozīmīgi. Tieši Carmelo vajag Golden State. Viņi visur vajag. Tādu spēlētāju mēs redzam, ir vajadzīgi. Par Latvijas komandam arī būs kāda tiešraide. Nu, teiksim, pa kādām Latvijas komandām. Kas ir pa Latvijas kādā līgā vispār? Jautājumu Elis, es nesapratu. Uzdot konkrētāk. Pēc cik spēlēm New York atlaidīs dēļ? Es domāju, ka viņi atlaidīs šonedēļ, varbūt nākošu nedēļu. Jo viņš nekontrolē vairāk, viņš vairāk, nu, nekontrolē komandu. Tā kā, es domāju, ka New York drīz būs meklē jaunu treneru. Ko tu saki par formātu, kad play-off finālā spēlēt austrumu pret rietumu labāko komandu? Play-off finālā spēlēt austrumu pret... Bet formāts, kā varētu būt spēlēt austrumu? Viņi jau tā spēlēs finālā. Es domāju, ir ļoti daudz sarunas par to, ka būs 16 labākās liks ārā. Nezinu, kad tas būs, un arī runā par to turnīru vēl, tā kā es īsti nezinu, ko viņi tur grib darīt un kā darīt un ko. Ko ar Kuruts? Mazs līgums un marinēs viņu gā līgā. Diemžēl, jā, Radions ir izdarījis kaut kādus, došiem, kļūdni. Trenerim kaut ko ir, kā saka, pārbraucis pāri, un mēs redzam, kad ar viņu tas, kas ir, tas ir. Bet, no čālim nekas jau nav. Ja mazs līgums, viņš ir mierīgi rulēt visur. Tā kā visi zina, ko viņš var, gan jā, varbūt beigās viņu pat aizmainīs, nezinu, varbūt. Kuram tu šobrīd dotu MVP? Es jau teicu, Jānim, Antetokounmpo. Vairāk kandidātu, vispār, man liekas, ne tikai man, bet arī citiem nav. Dallasa play-offos, yes, cik latvieši būs Amerikas play-offos kopā? Nu, labs jautājums. Es domāju, Denver, tas Dallasa, nu, divi, nu, Washington iespraukties kā 8. Nu, ja 3 play-offos, nu, tad Latvijas svētki. Tā, vai skatījies uz Dallas un Wizards spēles tiešraidē? Ar Walteru un Andri. Jā, es nezinu, viņi nav, manā plānā viņi nebija vakaros, mēs pa nakti neskatīsimies un mēs skatīsimies, tad šo mēnesi vispār būs tā, ja kāds vēl, šo mēnesi ir, ja būs Mirzlīkins un Balcers atpakaļ, tad 14. decembrī mēs skatīsimies NHL. Ottau pret Columbus. 8. 18. decembrī būs El Clasico un 22. Toronto pret Dallas. Tā kā to mēs varam visu mierīgi kopā skatīties. Par LBL es līgu bija domājis par vietējo pildi. Jā, nu tur labi. Pa Latvijas basketbolu neizrunāsimies, te būs drīz atsevišķi temats, kur drīz būs vēlēšanas basketbola savienībā, drīz nosauks otro kandidātu, un tad mēs varēsim likt jau plus mīnus gan Anetē Jākapsonē, gan arī otram kandidātam un komandai un tā tālāk. Tā kā, gan jau arī Latvijas basketbolā te būs pa ko parunāties. Tā kā, nu ko, paldies, kad jūs bijāt ar manīm kopā. Tiekamies jau nākošu piekdien, arī 19.30, internetes es sataisīs. Pašās beigās es prognozi izveidos, rītā ir Manchester derbijs, Manchester City, bet Manchester United. Lieku, kad ar vismaz divu un vairāk vārdu starpību vinnēs Guardiola. Ja jūs nepiekrītat, domājat kā savādā. Tā kā, ko, nu NBA ir ļoti... Šogad ir ļoti izdevies, es domāju, jums arī patīk, mums ir savs laivs, ko mēs varam redzēt, mēs varam vairāk analizēt, mēs varam vairāk, kā teikt, nu, interesēties un esam ļoti tūtā NBA, tā kā
Man arī ir liels prieks, ir tā sekojas nekad neesmu tik cītīgi. Tā kā uz nākošo reizi es arī pacentīšos kaut ko interesantu izdomāt kādu tematu, ko varbūt neraks, ko ne tik daudz runā ikdienā, bet kāda data vai kāda interesanta lieta ir saistīta ar NBA un ārpus tās. Tad cits Stef Karijs kopā ar Arnetu uzņems filmu. Kā producents, ļoti interesants fakts, kad par basketbolu, kurš aizbrauc uz Charlotte un kļūst par šito te par automazgāšanas kaut kādu tur īpašnieku vai ko. Ļoti interesanti. Es došai pa sev domāju. Labi. Paldies jums, kad skatījāties un tiekamies nākošu piekdien 19:30. Uz redzēšanos!